pēc lietas vienmēr spīd saule. Nu, manas hobijas ir dārza darbi, man ļoti patīk puķes kopt. Un tad, kad es varu, tad es arī braucu garākā vai mazākā ceļojumā. Kad es biju pavisam maziņa, es gribēju būt balerīna, bet skolas gados gribēju būt ārste. Nu, laikam jau matemātika. Man garšo krāsnī cepti dārzeņi, un es nekad neatteikšos no gabaliņa cieliviņas tortes. Es mīlu savus tuvākos, es mīlu dzīvi, un es ģīpstu klausoties franču šansonus. Gandrīz vai vienīgā darba vieta, šeit ir pavadīti vairāk nekā 30 gadi, un tā jau gandrīz ir puse no manas dzīves. Nu, ko darīt? Nu, jāsadzīvo.